Mans vārds ir Ketija Birzole. Es nodarbojos ar autosportu, pati arī mācos vēl joprojām. Un šis ir mans skaistais autosporta vāģis. Jā, tur noteikti noder arī tādas vienkāršākās fizikas pamatlietas, kas ir tie spēki, kas iedarbojās uz automašīnu, kas ir šie četri spēki, cēlējspēks, gravitātes spēks, vilkme un pretestība. Tas noteikti palīdz arī saprast to, kā uzsilst riepa, kā mainās spiediens. Tas viss tur diezgan ļoti noder. Nu, nereti vien, ja, piemēram, šis spiediens ir lielāks, tad auto kļūst nevaldāmāks, viņš ātrāk sāk slīdēt. Citiem ir grūtāk braukt, tāpēc katrs braucējs arī nereti vien izvēlās to riepu spiedienu, ar kādu tieši konkrēti braukt, jo katram tas braukšanas stils arī atšķirās. Līdz to tas spiediens katram arī ir savs izvēlētais. Citam tas var būt lielāks, citam mazāks, bet tas arī ir atkarīgs no pašas riepas. Kāds ir riepas izmērs, kāda pati tā riepa ir, kurš brauc ar jaunām riepām, kurš jau brauc ar lietotām riepām. Arī tas atšķirās, tas pats gumijas materiāls, cik cieta ir tā gumija. Pilnīgi noteikti tur jau slēdzās tāda matemātika iekšā, jo nevienmēr tas īsākais ceļš var būt tas patiesībā labākais. Jāizvērtē, kurš, nu kā teikt, tas nosacītais vidusceļš starp īsāko ceļu, garāko ceļu, ko tu vari veikt visā tajā trasē, kas būs tas optimālākais starp to visu, jāatrod tā pareizā trajektorija. Tur arī, protams, jāsaprot, cik liela jauda ir tam konkrētajam auto, kurš ar kuru brauc, un cik no tā auto var, kā teikt, dabūt ārā to spēku, cik pašam auto pietiek spēka braukt tajā trasē. Pilnīgi noteikti patiesībā ķīmija ļoti nodara, jo ne visi braucēji brauc ar benzīna motoriem, un arī benzīns atšķirās, kāda tur ir tā sadegšanas pakāpe, un arī tas patiesībā ļoti nodara. Informatika arī pilnīgi noteikti nodara, jo lielākai daļai dzinēji tomēr ir savs datoriņš iekšā, un tur arī dažas lietas varbūt jāmaina vai jāuzlabo. Protams, ir arī cilvēki, pie kuriem var aizvest to auto, viņi izdarīs, bet nu, pašam braucējiem tomēr kaut kādai sapratnē arī ir jābūt par lietām. Nu, tu nevari tur vienkārši iesaisties un braukt kaut kur, tāpēc pilnīgi noteikti visas egzaktās zināšanas nodara. Nu, vispār jau man šķiet, ka egzaktās zināšanas raisa domāšanu un raisa arī loģisko domāšanu, un tas ikdienā praktiski jebkur nodar patiesībā. Nodarēt var visur, bet kāpēc to mācīties, manuprāt, tas ir ļoti interesanti. Varbūt sākumā, es atceros skolas laikā, tas likās nedaudz garlaicīgi, nu, formulas kaut kas jāpilda, nu, nav jau interesanti, bet tad, kad to tā pamēģina, nu, pielietot, nu, arī, piemēram, driftā paprovēt, varbūt ātrāk, varbūt straujāk kaut ko darīt, saprast, kā tas viss strādā. Atceros skolas laikā fizikā man ļoti patika saslēgt spuldzītes, nu, sistēmā, jo man tas likās ļoti interesanti, jo tu vari pamēģināt, bet tur jau tā pati pamatdoma ir saprast, kā tas strādā, sākas viss ar tām formulām un principiem, kas varbūt ir nevienmēr tas interesantākais, bet tālāk, kas seko, ir interesantākais, jo pati es arī mācos vēl joprojām tikai un vienīgi egzaktā zinātnes šobrīd, jo mācos aviācijas transportu, līdz ar to nu, tikai un vienīgi fizika, matemātika, nu, ķīmija tā mazāk mums ir, bet tas man ļoti liekas interesanti, kā tas viss strādā, kāpēc tā lidmašīna lido vai nelido, kāpēc auto brauc vai nebrauc. Nu, tas viss nodara arī ikdienā. Un ir interesanti.